3 un 4. Kārtējā saules elektrostācijas atklāšana Cēsīs. Simboliski tika iedegts spuldze. Šī parka platība ir 23 hektāri. Apmēram tik pat, cik aizņemt 28 futbola laukumi. Saulainās dienās jaunuzbūvētais saules parks ar elektrību var apgādāt visu Cēsu pilsētu un arī tuvējās apkārtnes mājas. Spēka stacijas izveidē investēt 12 miljonu eiro no Latvijas privātā kapitāla. Ik gadu tiek plānots saražot 20 400 megawatu stundu elektroenerģijas. Projektā iesaistīta arī speciālisti no dažādām ārvalstīm, un būvniecībā tiek ņemt vērā pēdējo gadu vētras izraisītie riski. Vētru līdz 40 metru sekundē mierīgi spēj izturēt bez problēmām. Protams, ja paiet pāri tornādo, tad tas tie būtu kāds zaudējumi, bet pirms tam ir atdrošināšana. Tā kā Latvijā saules paneļu parks būvē arvien vairāk, sāk iezīmēties jauna tendence. Trūkst kvalificēt speciālisti, kur spētu šos parks uzturēt un remontēt. Speciālisti Latvijā ir top, protams, tagad tā nozara ir salīdzinoši vēl jauna. Tas ir iemesls, kāpēc arī mēs piesaistījām speciālistus, kuri ir pieredze guvuši Rietumu Eiropā. Bet, protams, katru gadu, jo vairāk šādu projektu ir, jo vairāk ir speciālistu. Teiksim, tie cilvēki, kas apkalpo mūsu parkus, visi šeit uz vietas mācījušies inženieri. Un, ja runājot ar lielajiem projektu attīstītājiem, arī tās brigādes, kas brauc un montē savus parkus, viņi brauc no visas pasaules uz šajiem. Līdz ar to es teiktu, ka tur ir milzīgs potenciāls jauniešiem vai cilvēkiem, kas vēl savu redzēt potenciāli ļoti perspektīvu nozaru, ka tā ir viena no tām. Kur ir liels pieprasījums, mēs viņu redzam, ka viņš tikai kāps, jo jūs pareizi minējāt, ka vajag saules par kādam apkopt, uzkopt, remontēt, uzraudzīt. Atjaunojamās enerģijas projekti Latvijā turpina attīstīties, un to būvniecība būs arvien aktīvāka. Šobrīd elektrotīklos ir pieslēgts vairāk nekā 560 megawatu stundas saules ģenerācijas jaudas. Sadales tīklu vadība lēš, ka saulēnās dienās saules enerģijas apjoms ir ap 20% no visas elektroenerģijas, ko saržo Latvijā. Mēs atveram biržas cenu, tad dienā kā šī, kad ir saule, jā, faktiski jau dienas vidū cena ir tuvu nulē, tā kā jo vairāk šādu parku, jo šī cena būs vairāk tuvāk nulē, biežāk tuvāk nulē, un tas periods izplētīsies, kad šīs cenas būs labākas. Sadales tīklu pārstāv norāda, ka kopumā Latvija ir gana pašpietiekama energo bilance un saržotās jaudas faktiski arī pietiekot visam gadam. Visu nosaka cena. Ja kaut kur citur elektrība ir lētāka, tad tā tiek iepirkta tur. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.